bet vēsturiskā dziesmu svētku norises vieta Esplanāde Rīgas centrā šonadēļ pārtapusi par svētku kvartālu, ko ieskandina folkloras vokālie un instrumentālie ansambļi, kā arī deju kopas. Plašāk stāsta Artūrs Oļševskis. Ar amatnieku tirdziņiem sākusies rosība Vērmanes dārzā un Esplanādē Rīgā. Svinīgo gaisotni papildina tautas dziesmas, kā arī dziesmu un deju svētku virsdiriģentu un virsvadītāju portretu izstāde. Ieradušies gan svētku dalībnieki savos kolektīvu tarpos, gan turisti, gan arī citi, kas vienkārši bauda svētkus. Amatnieki tirgot saveduši dažādas rotas lietas, apģērbu, sveces un citus priekšmetus. Līst lietas, bet tirdziņš ir pilns ar apmeklētājiem. Es daudz nopīku. Ko piemēram? Kreklu. Ko vēl nopīku? Cepurīti nopirku. Vispār daudz ko. Es tā staigāju nopirku. Bišķi, kaut ko pa bišķiņam. Skatāmies kādas rotas. Jā, varbūt baltas zeķītes. Arī. Rotas tieši interesē jums. Jā, man. Jā, man gan zeķis. Noplēsīs pa deju svētkiem vajadzēs jaunas. Nopirku sandales. Šeit? Jā, šeit. Kāpēc sandales? Nezinu. Nākamnedēļ būs labs laiks. Tāpat tās paskatīties, un ja kaut kas man ieķerās acī, tad varbūt es padomāšu un nopirkšu. Kam varētu būt potenciāls ieķerties acī? Kaut kāda līnu kleita vai šala vai nezinu. Kaut kas ir latvisku rakstu. Dziesmu un deju svētku virsdiriģentu un virsvadītāju portretu izstādi veido portreti vairāk nekā 60 personībām, kas savu dzīvi veltījuši Latvijas kultūras cildināšanai un kopšanai. Rīgas parkos visu nedēļu uzstāsies arī diasporas folkloras grupas, tradicionālie mūzikas ansambļi un citi kolektīvi, kā arī varēs vērot amatieru teātru izrādes. Bet nedēļas nogalē pie ekrāniem publiski varēs skatīties dziesmu un deju svētku lielos koncertus. Artūrs Oļševskis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.